Laikmatiskās mākslas muzejs, ja tas ir pienācīgi veidots un ja tas atbilst tam, kā mēs redzam mūsdienu mākslas pozīciju vispār savās dzīvēs un pasaules kontekstā, ja tas ir pienācīgi aprīkots un tā ir patīkama vieta, kur atgriezties, es domāju, ka tas pilda nevis vēsturiski uzkrājošu funkciju, bet tas pilda ļoti, ļoti svarīgu domu virzošu funkciju. Un tas strādā ar cilvēka izpratni par to, kas vispār ir, kas ir svarīgs un kas ir nozīmīgi, lai mēs dzīvotu dzīvi, kurā ir kaut kāda jēga un piepildījums. Jēga, kas ir lielāka par aiziešanu uz lielveikalu un mantu sakrāšanu savā dzīves laikā. Tas ir par to domu un ideju sakrāšanu savā galvā, kas ir iespējams daudz lielāka un paliekošāka vērtība nekā priekšmeti, kas tas atrod. Teiksim, vēsturiski baznīca jau bija tā vieta, kur cilvēki reizi nedēļā svētdienā savācās. Tātad tur bija gan tās vitrāžas, gan fantastiska arhitektūra, notika pasākums, mūzika, ērģeles spēlēja, viss tā jau arī bija tā kultūra. Un tad šodien savukārt nav tādas vietas. Redzot to, kā tas notiek jebkurā citā metropolē, un kad tu esi muzejā, tu redzi, cik dažādi ir tie cilvēki, kas apmeklē. Es domāju, ka tā viena no lietām noteikti ir, ka tas ir tas viens cilvēkus dažādu sabiedrības slāņu cilvēku vienojošais faktors, jo tur ir gan bērni, gan veci cilvēki, gan tāda, kam ar mākslu ir ļoti maz sakara. Un katrs tur atrod kaut ko priekš sevis, un kaut vai tā kā es teicu, vai arī vienkārši pabūtu telpā un sakārtot domas. Un tas, ka tā ir, nu, jā, nu, es domāju, tas noteikti, nu, manuprāt, latvieši jau lieto, un ļoti daudz lieto mākslu savā dzīves stilā izmanto. Nu, tā kā, es domāju, ka muzeji ir apmeklēti izstādes, un tāpat tās, priekš mums manās Latvijas, ir ļoti daudz talentīgu gleznotāju mākslinieku, un šī te kultūra jau ir, bet tas tā vieta pavērtu iespēju to dažādiem sabiedrības slāņiem sanākt kopā.